Pret Krieviju ieviestās sankcijas radā vairāk darba Latvijas ostām, proti daudzas Centrālāzijas valstis meklē jaunus transporta kravas koridorus, tā izskaitā arī caur Latviju. Liepājas ostās jau ir vērojams pieplūdums, un Liepājā tas ir pat desmitkāršojies. Par to stāsta Ines Ķesteri no TV Kurzeme. SIA Liepāja Bulk Terminal LTD ir lauksaimniecības baramkrau pārkraušanas uzņēmums ar 25 gadu pieredzi. Šeit pārkrauja aptuveni 30% no Liepājas ostas kopējā krava apgrozījuma, un pērn uzņēmumam tas bija 2,4 miljoni tonnu, par aptuveni 40% vairāk nekā pirms gada. Liela loma šeit bijusi uzņēmēja spējai ātri piesaistīt citas kravas to vietā, kas pazuda ekonomisko sankciju dēļ. Mūsu uzņēmums ir pārkraus uz Kazahiju, Uzbekistānu, gan arī pusmiljonu tonus. Tas ir praktiski rezultāts, kas ir sasniegts gadu laikā. Par pieaugošu kravu plūsmu no Centrālāzijas valstīm var priecāties arī citi Liepājas ostas uzņēmēji. Ja mēs kādreiz runājām, tas ir kādi 20, 30, 50 tūkstoši tonus gadā, tad faktiski šobrīd jau tādā gada griezumā tas ir 400 tūkstoši, pat 500 tūkstoši, kas attiecīgi un raugoša tendence. Tās kravas, kas jau, ko mēs esam jau minējuši iepriekš, tātad cukura imports no Dienvidamerikas, kas dodas Vidusāzijas valstu virzienā, lauksaimniecības kravas, kas tiek gan sūtītas uz šīm valstīm, gan arī saņemtas eksportā jau no turienes. Šeit var ienākt prāmji, lieli kuģi, mums tā ir laba loģistika. Izmantojot Liepājas infrastruktūru, mēs sev atveram jaunus tirgus. Arī citas Latvijas lielās ostas izjūt kravu pieaugumu no Centrālāzijas. Šonedēļ tās apmeklē Centrālāzijas valstu delegācija, parakstot vienošanos par birokrātijas mazināšanu un ciešāku sadarbību jauno vairs ne caur Krieviju vedošo un līdz ar to garāko un dārgāko tranzītu koridoru pilnveidošanā. Ja uzņēmējs ved apējot Krievijas dzelzceļu, pieņemsim uz Eiropu, skaidrs, ka ekonomiski tas nav iespējams. Līdz ar to šobrīd šādi koridori tiek atstrādāti, tur tiek līdzfinansējums no tām valstīm, no kurām tiek sūtīti produkti, ir arī atsevišķi speciāli fondu un organizācija arī Amerikas Savienotās valsts ir arī līdzfinansējuši šos projekts, Eiropas Savienība līdzfinansē. Konkrēti jauno transporta koridoru līdzfinansējumu apmēru gan TV Kurzemē neviens uzrunātais nevarēja nosaukt. Tomēr pastāvot cerība, ka kravu plūsmām jaunajos koridoros pieaugot līdzfinansējumu vajadzēs mazāk. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, TV Kurzeme.